Re, viss ēters ir te! Uzņēmumā Rīgas satiksme kreditori varētu atprasīt aizdevumus 200 miljonus eiro. Tā Rīgas domas deputātiem paziņoja Rīgas satiksmes pagaidu valdes priekšsēdētājs Andrijs Matīs. Pašlaik gan riski, ka tas tiešām notiks esot mazi. Pie jaunas pastāvīgas vadības korupcijas skandālā ierautais uzņēmums varētu tikt aprīļa beigās. Par to plašāk Māris Klūga. Rīgas satiksmes finanšu situācija nav laba. Ar šādu vēstījumu uzņēmuma pagaidu valdes priekšsēdētājs Andrijs Matīs iesāk Rīgas domas komitejas sēdi, kurā deputāti Matīs iztaujāja par paveikto kopš uzņēmumu satricināja korupcijas skandāls par kukuļošanu iepirkumos. Bažas rada tas, ka korupcijas risku dēļ bankas varētu atprasīt Rīgas satiksmei izsniegtos kredītus. Ja arī tas nenotiks, nākotnē Rīgas satiksmei aizņemties izmaksās dārgāk. Šobrīd par laimi šie kredīti nav atprasīti atpakaļ un nav arī atņemtas tās nākamās, kas mums bija rezervētās summas, bet es pieļauju to, ka par to būs jautājumi. Neapšaubām apgrozāmo līdzekļu kreditēšanai uzņēmumam būs noteikti dārgāk šie kredīti. Matīs norādīja, ka šogad Rīgas satiksmei domas dotācija nedrīkst būt lielāka par iepriekšējo gadu, aptuveni 120 miljoniem eiro. Tāpēc tiekot domāts par jauniem ieņēmumu veidiem, piemēram, maršrutus pagarinot līdz pie Rīgas pilsētām. Lai gan nāksies atteikties no vairākiem attīstības plāniem, atlaižu klāsts pasažieriem nesamazināšoties. Ņemot vērā esošo situāciju, daudzi, varbūt liela daļa no attīstības projektu realizācijas tiks atlikta vai uz 20. Gadu vai uz 21. Tāda veida patreiz taupot pašvaldības līdzekļus. Lai Rīgas satiksmi labāk uzraudzītu, drīzumā uzņēmumam tiks izveidota padome. Konkurss uz 5 padomes locekļu amatiem sludinās nominācijas komisija, kuru varētu izveidot 2 nedēļu laikā. Tas nozīmē, ka padome, ņemot vērā visu procedūru, varētu būt izveidota, mēs visi ļoti ceram, uz februāra beigām. Un tas nozīmē, ka tālāk padome visdrīzāk, ka tas arī varētu prasīt, un arī tāda pati procedūra tālāk, bet to jau lems padome, līdz aprīļa beigām tiks izveidota arī patstāvīga valde. Uškavs uzskata, ka konkursā uz valdes priekšsēdētāju amatu labas izredzes uzvarēt būtu paši ieceltajam uzņēmuma pagaidu vadītājam Matīsam. Viņš pats gan uz deputātu jautājumiem par pieteikšanos konkursam neatbildēja. Māris Klūga, Ainis Kupšs, Latvijas televīzija.